Pretēji autovadītāju viedoklim ceļu būvētāji un pasūtītāji uzsver, ka ceļu kvalitātei tiek pievērsta pastiprināta uzmanība. Tas gan attiecoties tikai uz rekonstruētajiem posmiem. Šogad plānots izremontēt aptuveni 1300 km valsts autoceļu arī reģionālās un vietējās nozīmes. No šodien sasauktās sanāksmes turpina TV Spektrs. Ikgadējais valsts autoceļu novērtējums liecina, ka gandrīz puse no autoceļiem un 2/3 tiltu ir sliktā un ļoti sliktā stāvoklī. Tomēr nevienmēr vainojums tikai gadiem neveiktais ceļu remonts. Nereti kvalitāte klibo arī rekonstruētos ceļu posmos. Tie procenti ir ļoti mazi, jo uzraudzība tiek veikta arī būvniecības procesā. Un tie principā tie netiek tādā tiešā veidā uzskaitīti, jo, ja teiksim, tiek konstatēts, ka apakšējā kārta nav atbilstoša, tad būvniekam liek šo te darbu pārstrādāt un vēl vienreiz pārbaudu, un ja viņi ir atbilstoši, tad ļauj likt tālākās kārtas. Bet, kas attiecās uz tādiem eksploatācijā nodotiem ceļiem, tad tur ir daži gadījumi, 7 gadījumi aptuveni. Šodien jau otro reizi būvnieki un pasūtītāji pulcējās uz ceļu kvalitātes konferenci, un nesot jau nemaz tā, ka viss palicis tikai sarunu līmenī. Esam palielinājuši gan projektētāju, gan būvuzraudzības atbildību līdz 100% no līguma cenas. Tāpatās esam strādājuši pie normatīviem dokumentiem, pie ministra kabineta noteikumiem, kas nosaka ceļu būvniecības kvalitāti. Paveikto darbu sarakstā tiek ieskaitīta arī garantijas laika palielināšana no 2 līdz 5 gadiem un kompetences centra izveide, kas veic gan projekta ekspertīzi, gan būvuzraudzību. Un, lai gan vēl pavisam nesen Latvijas ceļu būvētāju biedrības sita trauksmes zvanus, šodien attieksme esot mainījusies. Mēs sākam sadzirdēt no pasūtītājiem, ka arī viņi sāk domāt, piemēram, par ceļu segas dziļo skenēšanu pirms projektēšanas, un konkrētas ministra uzdevums, ka ir jāiegādājas tādi radari, kas ir spējīgi fotografēt un svērt smagās mašīnas gaitā. Turpmāk ceļu būvniecībā plānots vēl lielāku uzmanību pievērst projektēšanai. Šogad valsts autoceļu remontam atvēlēta 250 miljonu eiro. Vakar valdībā apstiprināts arī 2,7 miljonus liels papildus finansējums, kas tiks novirzīts vietējo ceļu remontdarbiem. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.